Nedaudz ziņu, kas varētu dot pamatu zināmam optimismam, taču lielās nenoteiktības dēļ aizvien piesardzīgs skats uz nākotnē gaidāmo. Latvijas Banka šodien publiskoja jaunākās prognozes. Un galvenā vēsts bez struktūrālām reformām un lielām investīcijām ekonomikā Latvija gaida tikai mērena izaugsme. Turpinot šādi, attīstības ziņā nepanāksim ne Rietumu Eiropas valstis, ne arī savus Baltijas kaimiņus. Mēs varam un esam pelnījuši, ko labāku saka Latvijas Bankas prezidents. Vairāk stāsta Krišs Škairis. Latvijas Banka šodien uzlabojusi savas prognozes par Latvijas ekonomiku tuvākajā laikā. Proti, Centrālā banka samazinājusi šā gada prognozēto inflāciju no 10,9% līdz 10% šim gadam, kā arī palielinājusi gaidāmo iekšzemes koproduktu rādītāju no negatīva 0,3% rādītāja līdz 0,5% izaugsmai. Tomēr ilgtermiņā skats bez izmaiņām visai drūms. Latvijas Bankas prezidentā zināmu optimismu vieš tas, ka šobrīd valdošā koalīcija par vienu no saviem galvenajiem mērķiem izvirzījusi ekonomikas transformāciju. Šeit nav runa par to, vai Latvijas ekonomika augs vai neaugs. Jā, mēs augsim, bet ar esošo ekonomikas struktūru mēs Eiropas Savienības vidējo ienākumu līmeni nekad nesasniegsim. Lietuviešu un igauņus mēs arī nenoķersim. Līdz ar to šeit tiešām ir ļoti svarīgi to ekonomikas transformācijas nepieciešamību uztvert absolūti nopietni. Ir vairāk iemesli, kādēļ starp mums un citām Eiropas Savienības valstīm, to starp Lietuvu un Igauniju, izveidojusies tāda plaisa. Tai skaitā vēsturiski izdarītas nepareizas izvēles. Piemēram, 90. Gados viena no lietām, ko Latvija bija nodefinējusi, kā tilts starp austrumiem un rietumiem. Zinām laiku tas strādāja, bet, diemžēl, austrumi vairs nav tie, kas tie bija agrāk. Ja? Karš Ukrainā to ļoti skaidri apliecina, ko tas mums nozīmē, diemžēl, tāda sektora kā finanšu sektors, ja, kas bija uz to specializējušies. Ja? Tās investīcijas nu, ilgtermiņā augļus nenes. Ja? Ja mēs skatāmies uz, piemēram, tranzītu, ja, mēs redzam arī, ka šis segments nu, tādā veidā vai strādāt nevar. Diemžēl, bet arī īsākā termiņā skats uz ekonomisko situāciju nav spošs. Latvija joprojām ir starp līderiem inflācijā, turklāt, kā stāsta Kazāks, arī inflācijas mazināšanās Latvijā varētu būt vēlāk nekā citvēt Eiropā. Centrālās bankas pārstāvi šodien prezentējot datus atklāja interesantu tendenci. Apmēram trešdaļa no inflācijas Latvijā veido faktori, kas nav saistīti ar globālajām tendencēm. Tā droši vien ir nu, teiksim, tāda uzņēmuma rīcība, redzot, ka ir nenoteiktība, nezinot, kā tur nākotnē mainīsies cenas, paredzot, ka cenas varētu augt. Ja daļa droši vien teiksim, to piecenojumu nosaka lielāku. Es gribētu vērst uzņēmumu uzmanību, kad audzējot cenas, faktiski tajā brīdī viņi arī faktiski jau paraksta jaunus darba līgumus ar saviem darbiniekiem, jo nākotnē augstākas cenas viņiem liks arī faktiski palielināt darba algas. Latvijas Banka šodien izcēla vēl vienu visai satraucošu vēsti. Tuvāko gadu laikā valsts ekonomikai varētu iet garām līdz pat 300 miljonu eiro finansējums Eiropas Savienības struktūra fondos. Tas tādēļ, ka Latvijai ir problēmas ar šo fondu apguvi. Krišs Škairis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.